iedzīvots jautājums. Lembergs tik bieži kritizē valdību, bet vai tad ZZS pārstāvi ir ko labāk paveikuši? Veselības ministrs šo jomu novads līdz kliņķiem, pie ārstiem nav iespējams tikt klāt, un ko labu ir paveicis Auguls, kurš klejo pa visām ministrijām? Nu, sāksim ar Auguli, nu, kur nu, viņš tur daudz klejo. Viņš ir bijis labklājības ministrs, satiksmes ministrs, labklājības ministrs un tagad ir satiksmes ministrs. To diez vai var nosaukt par lielu klejušu. Lūk. Jāsaka, ka Augulis jau tagad bija, kad bija labklājības ministrs, viņš bija lielā konfliktā ar finansu ministriju. Jo viņš ļoti uzstāja uz pensiju indeksāciju, tai skaitā, lai to negatīvo indeksāciju, kas bija 3 gadi laikam, ja, lai to atgriezt atpakaļ tiem pensionāriem. Un tur bija ļoti liela saķeršanās, un viņš bija gatavs, tā teikt, nomest savu mandātu un aiziet prom no valdības. Bet tad tur nu, kaut kā izdevās to jautājumu tā kā pieregulēt un piekāp, viņš tā kā piekāpās, bet nu, viņš bija ļoti, ļoti tā cīnījās par tām nozares, nu, ne tā nav nozares, tas ir pensionāri interesēm, jā, tā kā, nu, nu tā, viņš tāds, viņš nebaidās, ka viņš varētu tur zaudēt amatu vai kā. Par veselības aizsardzības nozari, nu, tas ir ārkārtīgi smags un drums stāsts, un Beļeviča gada laikā neko nav ne nolaidis, ne nenolaidis. Tas nav iespējams gada laikā. Jā. Ja Beļevičam, kas ir ļoti būtiski, gads ir pagājis, kopš viņš strādā jau vairāk, nu, viņš ir veicis kaut kāds izmaiņas, nu, nezinu, tur pat tam, kā viņš saucās, alternatīvās zāles, jā, vai kāds tur viņš tas saucās. Jā. Nu, tad kā mainīsies cena? Viso līdz, ka cena būs zemāka. Nu, tad jābūt ir analīzē. Te ir zemāka vai nav? Ja ir zemāka, nu malacis. Ja nav zemāka, tad nu kāpēc tādā gadījumā, ja? Nu tā, bet, nu redzat, nu tikko bija, ka jā, nu dzemdību nams. Dzemdības. Jūs salīdzinat, kāds bija tehniskais aprīkojums visa diagnostika, medicīna kā tāda, ja? Tas, kāds bija pirms 10 gadiem un tagad. Es nerunāšu pirms 30 gadiem. Tur ir ļoti labas, modernas iekārtas, kur kontrolē bērna sirdsdarbību, dzemdību laikā un viss, kas tur notiek. Ja? Tas viss maksā naudu. Tas ir dārgāk nekā bija stingri pirms 10 gadiem. Kaut vai 2008. Gadā. Vienkārši dārgāk. Bet nauda ir mazāka. Nauda ir mazāka. Tad kas veidojas? Pie vienāda dzemdību skaita jums veidojas deficīts. Vienkārši nav budžetā nauda. Un tas finansējums veselības aizsardzībai procentos no IKP visu laiku samazinās, iet uz leju. Tas nozīmē, ka valstī ir citas prioritātes. Nu, par cik visām, kam jādzemdē tās, nu, tā kā vajadzētu, nav variantu, ja? Nu, tad jautājums, kas to finansēs. Vienu daļu finansē no savas personīgās kavets. Slēdz līgumu un finansē, ja? Ja tas tā nebūtu, tad būtu katastrofa. Ja? Nu, lūk, un tas ir kopumā sistēmiska liela problēma, tā ir reāli naudas deficīts. Bet, redzat, bet tad ir nākošais jautājums. Vai tas, par ko tiek samaksāts, vai tik tiešām tiek izdarīts, tā manipulācija, vai viņa tik tiešām tiek izdarīta, vai tiek izdarīta kvalitīvi, vai izdarīta attiecīgajā apjomā, un vai tiek pielietots nu, ekonomiski pamatotākais lēmums. Ja? Lūk, un kas to visu kontrolē? Un izrādās, ka nav kas to kontrolē. Nu, ņemsim lielās Latvijas slimnīcas, un ņemsim, ok, Stradiņa slimnīca. Kam pieder slimnīca? Valstī. Kas kapitāla daļas tur? Valsts, veselības ministrijas persona. Kas ir pasūtītājs valsts? Veselības ministrija. Kam pasūtījums? Stradiņa slimnīca. Viņi pasūta paši sev. Nu, ko jūs gribat? Ko jūs gribat? Jūs gribat, ka, lai cilvēks 7 stundas nav pieņemamā? Nekad tur nebūs kārtība. Nekad.
pie tādas sistēmas. Un tātad, ja jūs nekontrolējat naudas tēriņus, jūs nekad nesaņemsiet ne kvalitāti, ne kvantitāti. Nekad. Viņa tiks izsaimniekot. Un, diemžēl, tad, kad veidoju šo te veselības aprūpes sistēmu, tad tā bija tā ideja par slimo kasēm. Un tām vajadzēja ļoti strikti sekot līdz, kā tā nav tik tā. No sākuma arī tas virziens tāds bija. Pēc tam tas viss tika aizmirsts. Un tas viss iet pilnīgā pašplūsmē uz godavārdu, teiksim tā. Ja? Nu, lūk, tā ir milzu problēma, un tā ir gan kvantitāte, gan kvalitāte, gan efektivitāte. Arī tas kā ir ekonomiskā efektivitāte. Nu, šis jautājums jārisina. Doma ir par apdrošināšanu, bet apdrošināšanas būtība jau nav, ja jūs tikai izmaksāsiet naudu, jūs piestādi rēķinus izmaksā naudu, tā jau nav nekāda apdrošināšana. Apdrošināšana tad, ka tas, kas apdrošina, ka viņš ļoti stingri seko, vai tas, par ko viņš maksā, tik tiešām ir jāmaksā. Tad ir tam atdeve. Tam ir tam atdeve. Bet tas nozīmē, ka jārde sistēma. Nu, sistēmu jūs neradīsiet mēnešu laikā vai divos. Jūs pat nevarat izdomāt mēnešu laikā vai divo. Bet pēc tam vēl viņa ir jāievieš. Ja? Tā kā, nu, tas ir milzu darbs, un ja kāds sola rītas brokas laiku, tur nekas nesanāks. Tā ir tāda laika novilkšana, ja? bet tāds rezultāts nav. Bet tā domāšana ir pareizā virzienā. Ja? Tāpat arī medikamenti, ja? Nu, tur ir milzīgs. Un tas farmācijas lobijs ir grandios, vienkārši grandios. Un ka jūs klausaties ļoti spēcīgu ministra, nozares ministra kritiku, vienmēr atceraties, kā interesēs tas ir. Vai tas ir tiešām pacienti interesēs, pa ko runā? Ja tas tomēr ir apmaksāts, jo viņš ir uzkāpš uz varžacīm kādiem tur farmācijas vai tirgotājiem, ja? Tas arī pieder pie farmācijas, faktiski, izplatītājiem uz varžacīm. Ja? Nu, tā ir milza problēma. Un te ir jābūt pilnīgi strikti nodarītam. Pakalpojums sniedzējs, pakalpojums pasūtītājs, un kāda ir veselības aizsardzības ministrijas loma, un kāda cita institūcijas loma. Ja? Un te jābūt ir, nu, ar vienu pāru acīm pamās, te jābūt ir vismaz divām. Divu pāru acis jābūt. Ja? Un pagaidām no tā mēs esam stipri tālu. Bet gada laikā to nevar izdarīt, ministrs. Jūs varat lamāt to Beļeviču, kā jums patīk. Mm. Bet arī, nu, ja vajadzīgs ir soļi. Man liekas, ka viņam vajag nostiprināt komandu. Man tāds sajūta, ka viņš brīžiem viens pats tur vingro. Bez komandas neko nevar izdarīt. Bet varbūt es kļūdos, jā.